Re, viss ēters ir te! Un vēl šokar atzīmējot Helovīnu un dodoties pēc konfektēm, nedrīkst aizmirst par drošību. Tā uzsver policijā. Arī pie kostīmiem jāpieliek atstarotāji un saldumu meklējumos labāk doties draugu pulciņā. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Helovīna svētku popularitāte Latvijā ir augusi. To novērojas arī Rīgas pašvaldības policija. Tā aicina bērnus vienus saldumu meklējumos nelaist. Pēc pusdienas desmitiem uz ielas viens pats, ja neesi sasniedz 16 gadus, atrasties nedrīkst. Pašiem mazākajiem bērniem tādiem, kuriem vēl nav 7 gadi, ir jāatcerās, ka vispār viņi vienkārši nekur nedrīkst iet līdz ar to. No tādiem, protams, ka līdz būtu jābūt arī vecākiem. Ļaujot bērnam doties bez vecāka, jāvienojas par maršrutu un laiku, kad jāatgriežas mājās. Bērnu pazušanas Helovīnā līdz šim Latvijā nav bijušas. Tomēr piesardzība ir svarīga. Tas, ka šādi gadījumi nav bijuši, nenozīmē, ka par drošību nav jādomā. Par drošību ir jādomā katru dienu. Rudens kā tāds jau ir diezgan tumšs, tādēļ staigājot apkārt jābūt atstarotājiem, lai viegli pamanāms. Vieniem pašiem tāpat vislabāk nestaigāt, bet staigāt kopā ar vairākiem draugiem. Ja nonākat pie kāda dzīvokļa vai pie mājas, kur jums sola šos saldumus, tad paliekam pie durvīm un sagaidām šos saldumus, ja aicina iekšā, nu tad labāk iekšā gan nevajag iet. Saldumus vai izjokosim? Šis teiciens nevar būt par iemeslu huligānismam. Policijā norāda, lai gan šodienu atzīmē jaunieši, liela daļa sabiedrības šādus svētkus nesvin. Īpašuma bojāšana arī šovakar ir likuma pārkāpums. Šī tradīcija, kas ir nu, par šo tā saucamo izjokošanu, nu, jāatcerās, ka tā ir jābūt likuma robežās. Un, nu, ja kāds neiedot šos saldumus, tas nevar būt par pamatu, lai apmētātu durvis ar olām vai kā tam līdzīgi. Dāvids Frenenfelds, Latvijas televīzija.